Balvu pusē pēdējos gados attīstījusies kūdras resursu apguve rūpnīcas būvniecībā un ražošanas automatizācijā ieguldīti 5 miljoni eiro. Tagad ir iecere ražošanas apjomu palielināt un Latgalē apgūt vēl plašākas kūdras resursu iegūst teritorijas un vairāk stāsta Latgales reģionālā televīzija. Kūdra ir Latvijas brūnais zelts. Tā tiekoties ar uzņēmējiem, kūdras pārstrādi raksturo uzņēmuma Kompakpīt Balvu nodas struktūrvienības vadība. Uzņēmēja brokastis ir tradicionāls pasākums Ziemeļlatgalē, kur lielākie reģiona uzņēmēji pārunā sasniegto gan arī turpmāk iecerēto. Kūdras ražotne Balvos darbojas jau gandrīz 3 gadus un ir viena no modernākajām rūpnīcām Latvijā. Galvenais darbības virziens ir kūdras ieguve un pārstrāde. Mēs separējam viņu pa frakcijām, 5 dažādām frakcijām, no smalkākas līdz rupjākai. Tālāk jau mūsu datorizētā sistēma, ieprogrammētā pēc receptūras, veido šos te aizsījumus. Lai arī darbs ražošanas nodaļā ir pilnībā automatizēts, darbinieku skaits šogadu laikā audzis no 5 līdz vairāk nekā 30 cilvēkiem. Līdzīgi kā lauksaimniekiem, lielākās raizes uzņēmumam sagādā nepastāvīgie laikapstākļi un arvien nesakārtotā ceļu infrastruktūra, jo īpaši pavasarī un rudenī. Ceļš vienkārši, nu, kāds viņš vienkārši uztrūkst, un līdz ar to tiek liktas zīmes uz svaru ierobežojumiem, kas mums principā šajā periodā principā var ražot nesādināt pilnībā. Šogad mūs tiešām mājas lutina, un ja šāda vasara būs vēl 3 mēneši, tad tiešām mēs būsim, nu, kā saka, uz zaļa zara šajā gadā salīdzinot ar pagājušo gadu. Par spīti šķēršļiem tuvākajā nākotnē uzņēmuma darbību Balvu nodā iecerēts paplašināt. Šobrīd kūdras pārstrāde notiek ar 30% jaudu un vidēji gadā saražoti 200 tūkstošu kubikmetri produkcijas. Uzņēmums kūdru iegūs no Lutināna purva aptuveni 100 hektāru platībā, taču, lai ražošanas apjomu palielinātu līdz 600 tūkstošu kubikmetriem, paredzēts apgūt vēl vismaz 280 hektārus. Apvidus ir ļoti piemērots, jo šo te ražotni mēs uzbūvējam starp diviem purviem. Kur mēs pašlaik darbojamies, viņa kopējā platība ir pār 2000 hektāri. Ražotne ir faktiski kilometri no purva, un tātad arī darbspēks, arī nodarbinātība. Jā, šie tie pamat noteikumi šai trakajai idejai. Sākotnē ideja par tik lielu apjomu ražotnes izveidi pierobežā uzskatīta par ambiciozu. Tomēr tā attaisnojusi bažas. Produkcija nonāk Eiropas, gan Āzijas un pat Āfrikas tirgu, un vidējais struktūrvienības apgrozījums ir 9 miljoni eiro gadā. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.